Golden Hammer draugs un sadarbības partneris jau daudzus gadus ir izdevniecība Rīgas Viļņi. Solveiga Dorofējeva ir projekta vadītāja izdevniecībā. Labdien, Solveiga! Labdien! Līdz šim mēs esam ilgus gadus strādājuši kopā. Ar kādām sajūtām jūs šogad gaidat Golden Hammer festivālu? Protams, kad ar pozitīvām emocijām un sajūtām, jo, manuprāt, šis gads būs ļoti īpašs. Īpašs tāpēc, ka šis jau ir 15. Golden Hammer festivāls, un tam kā fons ir Rīga 2014, kas jau otro gadu, manuprāt, ir saviļņojis visu Latvijas iedzīvotāju prātus, un ne tikai. Es domāju, ka arī Eiropā ir pietiekami skaļi jau izskanējis šis pasākums, un es domāju, tā kulminācija un tie notikumi un pasākumi vēl tikai risinās. Un līdz ar to es domāju, ka Golden Hammer festivāls lieliski papildina šo plašo Rīgas svētku programmu. Nevar nepiekrist jums. Sakiet, kādas ir tās kopīgās vērtības, kas vieno Golden Hammer un Rīgas Viļņus? Kāpēc jūs mūsu atbalstītājs tik ilgus gadus jau? Reklāmas festivāla Golden Hammer galvenie divi balsti ir ideja un idejas realizācija reklāmā. Tas ir festivāls, kas parāda visas jaunās tendences, parāda to, ar ko nodarbojas reklāmas guru ne tikai Latvijā, Baltijā, bet arī visā pasaulē. Jā, es gribu teikt visā pasaulē, jo es domāju, ka Eiropa ir ļoti cieši saistīta ar visām tendencēm un norisēm plašajā pasaulē. Līdz ar to tā ir lieliska vieta, kur uzzināt par visu jauno un iet līdz laikam. Es domāju, ka Rīgas Viļņi kā izdevniecība uz pārējo izdevniecību fonu izceļās ar to, ka arī mēs ejam līdz laikam un nestāvam uz vietas, skatāmies, kas notiek apkārt un cenšamies visu jauno, interesanto realizēt arī savā izdevniecībā. Un es domāju, ka tās ir tās lietas, kas vieno un kāpēc mēs tik ilgi esam sadarbības partneri. Protams, ka man kā izdevniecības pārstāvim pirmām kārtām interesē tie reklāmas darbi, idejas un reklāmas kampaņas, kas ir realizēts drukas jomā un preses materiālos, bet tikpat nozīmīgi un tikpat liela interese, es, protams, skatos un vēroju, kas notiek visā plašajā reklāmas jomā. Lielas paldies par sarunu jums un novēlu izdevušos festivālu. Paldies jums arī. Paldies. Paldies.